Labdien, Brigita! Labdien! Jūsu gadījumā labvakar! Paldies! Iepazīstiniet mūs lūdzu ar sevi, kā jūs sauc, un īsumā pastāstiet par sevi cilvēkiem, kas jūs nepazīst. Es esmu Brigita Siliņa, un es domāju, ka cilvēkiem īpaši mana biogrāfija neinteresētu. Es tikai gribu kaut ko pieminēt, kam ir kaut kāds sakars ar Veroniku un Anšlavu Eglīti, jo runa ir par viņiem diviem. Un es 52. Gadā aprecējos Laimonu Siliņu, kurš nodibināja kopā ar trim citiem cilvēkiem, es biju ceturtā, San Francisco mazo teātri. Un man teātris jau interesē no bērnības, vienkārši man patika iet uz teātri. Manas mātes labākā draudzene bija savu laiku Nacionālā teātra suflēs Līna Kaugura. Un tad viņa man tādu mazu meitēnu veda līdz uz ģenerālu mēģinājumiem. Tādā veidā es iepazinos ar teātriem un arī skolas šad un tad veda uz teātriem. Tad, kad atbraucu uz Ameriku, vidusskolā ņēmu drāmas klasi, neizrādīja absolūti nemazāko talantu, nekādā veidā neizcēlos. Tad, kad es gāju universitātē, man drāma bija mans minors, un arī tur es nekādā veidā neizcēlos, bet laime bija, kad es aprecēju režisoru. Un tādā veidā viņš man pilnīgi un galīgi samaitāja teātri un ievilka teātri. Un man arī bija tā laime ar manu, cik nu man dotību bija, viņš man lielākoties deva ļoti svarīgas un galvenās lomas. Brigita, ja jums kādam nezinātājam būtu jāpastāsta, kas ir Anšlavs un Veronika, ko jūs teikt? Nu, pirmām kārtām jau es runātu par Anšlavu Eglīti, kad viņš ir ļoti izcils, pazīstams, gandrīz vai dievināts rakstnieks. Un viņa dzīves biedri līdz, es nezinu, kuram gadam, cilvēki vispār nezināja, kad Veronika Janelsiņa arī raksta. Bet viņa ir arī ārkārtīgi laba gleznotāja. Bet es nezinu, vai pārāk pazīstam. Viņi abi ir intelektuāli sabiedrības kaut kādi pilāri savā laikā. Nu, vismaz bija savā laikā tādi. Vēlāk varbūt nē. Jā, man jāsaka par Anšlavu Eglīti, kad es saku viņu gandrīz dievināju, nu, cilvēki milzīgi gaidīja viņa romānus, un viņš publicējās laikā. Vienkārši tas ir veids, kā viņš pelnījās. Viņa maizes darbs bija rakstīt turpinājumos laikā, un cilvēki ar milzu interesi gaidīja viņa romānus. Es nezinu, kāpēc, bet es novēroju sabiedrībā, tas parasti bija pēc izrādēm, kad cilvēki no sievietes gandrīz vai kniksēja viņu priekšā. Un viņš bija ārkārtīgi neatsaucīgs uz tām jūsmām, ko cilvēki izrādīja. Tādu, kādu es viņu redzēju sabiedrībā. Un es domāju, ka tā nebija nekāda arogance, bet ka tā viņam bija kautrība. Un starp citu, es nezinu, vai tas ir kaut kur publicēts vai nē, viņš taču ļoti ilgi stostījās. Es nezinu, vai viņš kādreiz gāja pie logopēda, ja pats kaut kādā veidā pārvarēja to stostīšanu, bet katrā ziņā viņš nelabprāt pārāk runāja, un dziesmu svētku rakstnieku rītos vai rakstnieku pēcpusdienās nekad viņš pats savus darbus nelasīja. Tā kā man liekas, ka viņam vienmēr bija bailes, ka varbūt viņu varētu pārņemt stostīšanās. Tā kā man ir tagad baila, ka manas smadzenes izslēgsies.
kad Laimons spēlēja amerikāņu teātri, Anšlavs, man liekas, katru reizi atbrauc uz Palo Alto noskatīties izrādi, tad viņš viesojās mūsu mājās, un tā mēs tā tuvāk iepazināmies. Bet kāda bija pirmā reize, kur un kad, galīgi nevar atcerēties. Par Veroniku es ļoti maz kaut ko varu teikt, jo es viņu esmu tikai ļoti reti satikusi. Vienreiz mēs bijām ielūgti viņu mājās. Viņa man likās ļoti augsta, neiejūtīga personība. Un tad vēlāk viņa pat, es teiktu, bija slimīga kautra, jo viņa parādījās, kad tika izrādīts Anšlava Lūks Los Angelesā. Viņa nekad nesēdēja publikā, bet viņa kaut kur turējās pie aizmugures durīm, un tad viņa nozuda. Es nezinu, kas viņa aizved mājā, vai viņa pati brauc. Es nezinu, kas Anšlava aizved mājās, bet viņš parasti palika un runājās ar teātriniekiem. Savā laikā Los Angelesā dāmas sarīkoja ārkārtīgi bagātīgu galdu, un daudz publikas palika vēl pēc tam. Un gribēja runāties ar Anšlāvu, ar Laimoni un tā. Bet par Veronikas tiešām neko vairāk nevar teikt. Pastāstiet lūdzu, kāda ir jūsu personīgā saistība ar Anšlāvu un Veroniku? Jūs jau pieminējāt ciemošanos, bet varbūt sīkāk. Nu, saistība ir tāda, kad Laimons uzveda 7 no Anšlava lugām. Un tādā sakarībā viņiem radās draudzība. Un es domāju, ka viņš ļoti respektēja Laimoni. Viņi sazvanījās, sarakstījās. Viņš Laimoni vienmēr uzrunāja pa rež. Un tad viņam patika norāda uz Anšlava humoru un varbūt kaut kādā veidā draiskulība bija tas, ka viņš mēdza ik pa brīdim atsūtīt pastkartītes kaut kādas tādas interesantas, ko es pieņemu, ka viņš kaut kur Hollywoodā kaut kādā pastkartīšu veikalā atrada. Un tām bija parasti ļoti humoristisks raksturs. Un tad, kas arī norādīja, ka viņš ļoti, ļoti piedomāja pie tā, bija arī, kad viņš uz tām paskārtītēm lika ļoti izmeklētas markas, kas norādīja, ka viņam vajadzēja iet uz pastu un meklēties, ko viņš domāja, kas būtu piemērots. Parasti uz tām paskārtītēm bija parasti vai viens vai divi teikumi. Specifiski neatceros nevienu. Nekas uz tām paskārtītēm bija, bet nu, tās pienāca diezgan regulāri. O, jā, es gribēju arī pieminēt to, ka viņi abi bija mīkla, bet mēs abi ar Laimonu domājam, ka Anšlava gadījumā, kad viņš ir uzlicis kaut kādu fronti, nu, angliski teikt, ka viņš ir radījis kaut kādu ārēju persona, to, kādu viņš gribēja, lai publika viņu redz. Bet es domāju, tas slēpa viņa īsto raksturu un viņu īsto būtību. Tāpat laikā arī no tiem īsajiem brīžiem, kad es iepazinu, vēl es nevaru pateikt iepazinos, kad es satikos ar Veroniku, es domāju, ka viņa absolūti dominēja tajā laulības dzīvē, kad viņa bija kā tāds svengāli, kas virzīja Anšlava dzīvi. Vienreiz, un tikai vienreiz, pēc izrādēm, pēc amerikāņu izrādes, kad viņš atnāca atkal mūsu mājās, viņi abi ar Laimoni iedzēra, viņš bija tā drusciņu ieķitējies, un tad viņš kļuva tik humor pils, tik cilvēcīgs, tik
patīkams. Un tad es domāju, ka viņš būtībā atklāja savu īsto dabu, ko viņš slēp. Man liekas, ka viņam bija bailes parādīt savus jūtas. Vēlāk viņš Laimonim atzinās, kad Veronika esot bijis ārkārtīgi nikna. Jo nu, toreiz ātri aizlidojus Los Angeles nebija tā smīkšanas lidostā un tā. Tā kā viņam laikam tas alkohols turējās smadzenēs un Veronika viņa bija saņēmusi ļoti stingri. Tad arī, kas parādīja viņu no tādas ļoti cilvēcīgās puses, ir fakts, ka es viņam apkārtot minēju, kad es biju ļoti, ļoti neapmierināta ar to, kā es nospēlēju lomu viņa lugā Carmen. Es biju sekretāra un, teiksim, tas sižets ir, ka pa gadiem, no pirmajiem gadiem, kad iebrauc Amerikā, līdz beidzamiem, kā priekšnieki uzņēma dziedātājs un tā tālāk. Katrā ziņā es teicu, ka es biju ļoti neapmierināta. Un tiešām, un man ļoti, ļoti žēl, ka man nav dokumentācija par to, jo kaut kādā veidā tā paskatīt nozud. Viņš dažas dienas, burtiski dažas dienas, pirms savas nāves bija uzrakstījis atkal pastkartīti, ļoti, ļoti drebelīgā rokrakstā, kurā viņš teica, kad lai es neuztraucos, kad viņam mans tēlojums bija ļoti paticis. Tā kā tas bija kaut kas ļoti sirsnīgs un neiedomājami. Man liekas, tas bija 3 dienas pirms viņa nāves. Par Veronikas var teikt, kad viņa nekad nekādus kompliments. Vispār mēs nesatikāmies acis pēc acis, tikai to vienu reizi, kad mēs bijām pie viņiem, tad arī vēsturnieks Uldis Ģermans tur viesojās. Uldis Ģermans stāstīja pikantas anekdotes, pat kaut kādas pornogrāfiskas sižetus. Anšlovs smējās. Veronika sēdēja kā salstaps. Jā, nu arī tajā pašā reizē, ka mēs tur viesojamies. Starp citu, tad, kad latvieši vēl cienāja cilvēks ar karbonādēm, zirņiem un skābiem gurķiem, es atceros, kad Veronika ļoti izmeklēti cienāja mūs ar filēmiņu un baltiem spargeļiem. Mēs ar Laimonu ļoti nobrīnījāmies, līdz tam mēs kaut ko tādu nebijām ēduši, bet nu, viņa vienmēr, laikam, vienmēr kaut ko smauku izmeklēja. Tad mēs ļoti gribējām nopirkt vienu no Veronikas gleznām. Un viņa tielējās un tielējās un tielējās. Un tad, laikam, Uldis Ģermans, vai viņš aizgāja uz guļamistabu, ja kaut kā viņš vairāk kaut kur nefigurēja. Tad, kad viņi tur tielējās, tad es pieņemu, ka varbūt Anšlevs pasauc Veronikas sāņus un teica, nu, zini, ko izbeidz, varbūt tev vajadzētu revanšēties par to, kad Laimons ir visas viņa lūgas uzvēdis. Un tad viņa šausmīgi negribīgi ļāva mums izmeklēties darbus. Un tie darbi bija kaut kā, tā kā tādā blakus istabā, bija tādas, vai nu plaši atvērtas durvis, ir tā bija kaut kāda piebūvīta. Viņai bija gar sienām izliktas gleznas. Neviena nekarējās pie sienām, bet viņas bija pieslietas pie sienām. Nu, tad izmeklējām, un mēs pirkām to gleznu. Summu vairs neatceros. Vai tā ir tā pati glezna, kas jums ir aiz muguras tagad? Tā ir tā pati un vienīgā. O, starp citu, gribēju arī minēt, kad Veronika teica, kad lielākoties latvieši ielogo gleznas nepareizi, ja liek profesionāli ielogot gleznas, ka tās tiek iežņauktas. Un Anžlavs ne tikai vien gatavoja mēbeles, viņu dzīvo, viņu mājā, bet arī visus rāmjus Janelsiņas gleznāja. Un arī tas rāms, ko jūs redzat, tas ir Anšlava darināts, un tā viņi gribēja, lai glezna varētu elpot.
Arī viņa vēl teica, kad latviešu mēdz glēsens uzkārt daudz par augstu. Savā ziņā es nevaru piekrast. Jā, laikam tā ir. Es nezinu, vai es to biju ievērojis pirms tam, bet pēc tam es absolūti visās mājās to ievēroju. Kā jūs minējāt, gan Anšlaus, protams, pazīstams rakstnieks, bet, kā zināms, Veronika arī rakstīja. Vai jūs zināt, vai ir kādos darbos Anšlava vai Veronikas, kuros jūs vai Laimons ir pieminēti? Vai varbūt viņi ir izmantojuši jūs kā prototips? Nē, absolūti nē. Nē. Mums nemazāko aizdomu nav, ka jebkurā no darbiem būtu, bet, kad mēs braucām 71. Gadā uz Austrāliju, Anšlavs, it kā Anšlavs, ja, uzrakstīja mums piemērot lūgu. Tas bija, varētu teikt, pasūtījuma darbs. Vēlāk atskatoties, mēs esam pārliecināti, ka lielākoties to uzrakstīja Veronika, bet toreiz mēs nezinājām, ka viņi vispār raksta. Bet kaut kā nebija tai Māri un Baibā tā viegluma, kas piemit Anšlavām, ne arī humors. Bet vai jūs varat iedomāties, tā bija divu personu lugu, mēs viņu nospēlējām šeit, mēs viņu nospēlējām Austrālijā, es absolūti neatceros sižetu. Galīgi ne, nu, tā ir mana klūpošā atmiņa. Jā, bet atskatoties, mēs domājam, ka viņa tur bija pielikusi lielo daļu, ja ne visu, tāpat tās arī Leo noteikti ir viņas darbs un nevis Anšlava. Un treškārt mēs ar Laimonu runājam, ka mēs domājam, ka arī Sandra ir viņas darbs, bet nu visi tie gāja zem Anšlava vārdu. Nu, tad vēlāk viņa sāk ļoti darboties kā rakstniec. Un tad atskatoties, mēs sēkam, aha, laikam gan viņa to darīja. Vai ir kādi jautājumi jums pašai sev, Anšlava un Veronikas sakarā? Vai varbūt kādam, kas viņus arī pazina tanī laikā, ko jūs viņiem gribētu pajautāt? Es nezinu, ar vācots, kā jau es teicu, viņi abi likās tāda neatminama mīkla. Neviens īsti nemācēja teikt, es nezinu, kurš cilvēks varētu pateikt, kāda, piemēram, bija viņa kopdzīve. Man ļoti sāp sirds, kad es dzirdu, kad cilvēki dzirdēju, kad cilvēki melza, kad Anšlavs esot homoseksuāls. Ne, man liekas, kad man noteikti ir ļoti labs geju radārs. Nekad kaut kas tāds neienāca prātā. Bet varbūt viņš bija aseksuāls. Bet nu kāda bija viņa kopdzīve? Nav nemazāko... nav man nemazākā jēga par to. Vienīgais, kad... Veronika, vienīgā grāmata, ko es izlasīju, kas man tiešām patika tās atmiņas, bet tur viņa sev pilnīgi kaut kādā veidā redz absolūti savādāku, kādu es viņu redzēju un kādu es viņu iedomājos un kā cilvēki par viņu runāja. Un man gribētos runāt ar kādu, kas tiešām viņus ļoti... ļoti pazina un intīmi pazina. Vienu lietu, ko es varētu teikt arī par to aseksualitāti, ir tas, kad viņi brauca savā turnejā, tad visiem tika paziņots, lai neguldina viņus vienā gultā. Nu, ko tas nozīmē, es nezinu. Līdz mums tas nebija atnācis, tā kā, lai viņi beidz to turneju. Viņi vienu nakti pārnakšņoja Palo Alto manas mammas mājā. Mēs to nezinājām, un tur bija tikai viena gulta, ko sauc par double bed angliski, ja, toreiz jau nebija tās platās gultas. Nu, nakti viņi pārdzīvoja.
Veronikā parasti bija tāds mākonis, bet tas ir vienīgais, ko es varu teikt. Bet jā, ejot atpakaļ uz jautājumu, es ļoti gribētu zināt, kādas attiecības pastāvēja starp viņiem abiem. Veronika savā grāmatā, atskatoties piemin kaut kādas draiskulības, un vienīgais pierādījums par to bija, kad Anšlavs atsūtīja mums vienu videoteipu, ko viņi bija uzņēmuši dārzā. Diemžēl videoteipu viņš gribēja atpakaļ, toreiz nebija tādas iespējas milzīgi pārkopēt vai kā, vai ne, tā kā mēs aizsūtījām viņam atpakaļ. Un tur viņi abi divi dārzā ar kaut kādiem kokiem paukojās. Nu tā, tas bija kaut kā tā draiskulīgi. Jā, tad es vēl gribēju pieminēt to, kad man šķiet, kādreiz sen atpakaļ es lasīju Panzī pilī. Un man liekas, ka Anšlavs līdz zināmam vecumam bija ārkārtīgi normāls jaunietis, kam interesēja sports, kam interesēja nu, viss, kas jaunietim interesē. Bet man tāds aizdoms ir, kad viņš aprecējās ar Veroniku, viņa viņam uzlika klapas un kad viņa viņu kaut kā pārveidoja par tādu, kā viņš vēlāk bija. Ir saglabājušās diezgan daudzas fotogrāfijas, Anšlava fotogrāfijas, bet ne tik daudz Veronikas fotogrāfijas. Vai jūs varētu aprakstīt, kā viņa ģērbās? Jūs teicāt, nu, ka viņa rīkoja tās vakariņas, kad viņa bija pasniedz kaut ko neparastu, vai viņa arī bija ekscentriska savā ārējā? Nē, absolūti nē. Un vienīgais, ko es par viņu varu teikt, un es domāju, ka tas noteikti nesakrīt ar patiesību, bet kā es jau jums teicu, viņa vienmēr bija tā kā tāda pelēka ēna pie zāles durvīm, un tad viņa nozuda. Un līdz ar to man kaut kā liekas, kad viņa bija pelēki vienkārši tērta. Es neatceros rotas lietas, neatceros neko. Diemžēl es uz to jums nevaru atbildēt. Bet vienīgais, ko viņa bija teikusi Anšlavam, un tad Anšlavs pateica man, kad viņa bija komplimentējusi man par tērpiem, kurus es šuvu Hamilkāra kunga izrādēju. Tā ir vienīgā reize, kad viņa kaut ko pozitīvu teica, un kad viņa pieminēja vispār man. Man liekas, ka es viņai to galīgi neinteresēju. Man ir informācija, ka Veronika taisīja tērpus izrādēm. Jā. Kādi tie bija? Neatceros. Bet viņa bija ārkārtīgi paģērīga, un es sapratu no cilvēkiem, tas bija, ja nemaldos, Pasadēnas dziesmu svērkos, kad viņa uzved kādu savu lugu un taisīja dekorācijas un taisīja tērps. Un es tik zinu, ka cilvēkiem bija ārkārtīgi grūti ar viņu sastrādāties. Viņa bija ārkārtīgi prasīga. Es domāju, ka viņai bija ļoti, ļoti izkopta īpaša gaume. Bet atkal tukšā nekas nenāk īpaši prātā. Kaut kur man tā kā liekas, kad viņa bija veidojusi tās dekorācijas no tā kā tādiem skaliem, un, nu, skali jau lūst, nu, ne jau glūši kā skala, bet kaut skali, es, nu, kā būvē kuģīšiem kaut kā, balsts, kā sauc to? Nevar atcerēties, tāds, nu, ne jau finier gabaliņ, bet kaut kas tāds balsa wood, anglis. Jā. Man liekas, ka tie bija no kaut kā līdzīgi kā balsa wood, un tad tur kaut kur cilvēki laikam neuzmanījās pietiekam, un es domāju, ka tās nebija piemērotas dekorācijas. Bet. Brigita, liels paldies jums! Ne par ko!
Es būtu labprāt gribējis, kad es varētu daudz ko vairāk pastāstīt, bet kā es jau jums teicu, man atmiņa klibo, smadzenes izslēdzās. Tā kā cik no es atceros, tik es jums arī stāstīju.